Re, viss ēters ir te! Tikko klajā ir nācis albums Dvēsele, kurā folkloras kopskandinieki apkopojuši pašas vērtīgākās un laika ritējumā nozīmīgākās dziesmas. Viņi jau 47 gadus audzina un skolo savu dvēseli mūsu tautas viedumā un no paudzes paudzē kop tautas atmiņu un zināšanas. Albumā Dvēsele apkopotajās dziesmās atspoguļojas laiki, kam skandinieki gājuši cauri un iezīmējas ļaudis un balsis, kas veido albuma stāstu. Ar skandinieku dvēseli Ilgī Stalti tikās žurnāliste Ilze Strenga. Ilgī Stalti dzied sava tēva skandinieku dibinātāja Daiņa Stalti dziesmu Atminati labi ļaudis. Cik augšā tā ievadīs albumu Dvēseli, kurā apkopotas 22 dziesmas. Tajās ieskanēsies 47 gados noietais ceļš un iezīmēsies ļaudis, kuri dziesmas dzied. Tas bija tēvam ļoti bieži līdz ekspedīcijās. Es tiešām atceros un piedzīvoju to mirkli, kad sieviņa nodzied dziesmu un saka, jūs tikai iemācat to citiem un pasakat, ka tā no mores. Kā piemēram rotaļa Lielais Jānis un Mazais Jānis. Dziedat meitas vakarā. Manas mammas skanīgā balss. Aicinājums dziedāt, lai dzied meitas, lai dzied ļaudis, lai gavilē. Un tas arī asociējas ar lāčplēšu izrādēm, kurās mēs esam pilnīgi visās, kā skandinieki dziedājuši. Caur kuru dziesmu tu atceries sevi skandiniekos? Skaņu es atceros ātrāk, nekā es vispār atceros visu pārējo. Es zinu, ka es nevarēju gulēt, ja mani veda kaut kur prom, ārpus mēģinājuma vai mājas ballītēm, kur visi dziedāja. Man tas bija tik traucējoši un kaitinoši, ka tu nedrīkst gulēt vai atrasties dziesmā, atrasties skaņā. Cik skaista mūsu līvu zeme. Albumu veidojot par būtiskāko kļūt tieši dziesmu izvēle. Skaņceliņu meklēt arī senos radio ierakstos, saglabājot laikmetu skanējumu. Brīvības cīņas. Nu, es domāju, ka tik ļoti liels un skaists dziesmu pūrs, kā mums ir no tā laika, ka tā ir tāda liela bagātība, bet dziesmu kāds saucējs sauc pie Daugavas, dziedājām toreiz vien mēs, un no mums tā aizgāja tautās. Līdz ar to izvēle krita momentāli par labu šai dziesmai un atradām, ka ir tikai viens koncerta ieraksts ar āra troksni. Albumā ietvērtas arī dziesmas, kas tapušas kopā ar Iļģiem, Vilkačiem, grupu Skyfodžer, Trejasmens. Jauna vērtība ir tagad paši pierakstītas un radītas dziesmas. Skandinieku dvēseli kopš dibināšanas laikiem Helmija Stalte, visvairāk priecājoties par albumā ietvērto mūsdienu elpu. Man mamma mājās visu laiku šo ripulīti klausās šobrīd. Te nav tikai tie skandinieki, kas bija toreiz ar skaidru misiju par Latvijas neatkarību un iekustināt Latviju. Novērtēt savas kultūras mantojuma bagātības. Bet arī šis jaunais skanējums, šis mūsdienu elpa, telpa un dziļums meklējuma forma. Skandinieku 47 gados radīto garīgo vērtību albumu Dvēseli atvērs ar dziesmām un danči. 9. Decembra vakarā Āgenskalna tirgū. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.